Oļega Znaroka sporta gaitas aizsākās jau ļoti agrā bērnībā. Viņš pirmo reizi sāka nodarboties ar sportu 3 gadu vecumā. Znaroka tēvs, kurš visu savu dzīvi veltīja sportam un ilgi strādāja par futbola treneri, bija pārliecināts, ka arī viņa dēlam jākļūst par izcilu sportistu. Tomēr jaunais Oļegs neizvēlējās futbolu, kā to varēja sagaidīt, bet gan hokeju. Lai gan sākotnēji tas varēja šķist negaidīts lēmums, tēvs samierinājās ar dēla izvēli un vēlāk to nekad nenožēloja. Znaroka ģimene nāca no Krievijas Urāliem reģiona, kas bieži vien izceļas ar skarbiem apstākļiem un stipriem cilvēkiem. Oļegam šī vide, iespējams, palīdzēja veidot viņa raksturu. Vīrišķīgs, nepiekāpīgs un drosmīgs. Znaroks neatzina autoritātes, taču viņam piemita spēja kļūt par īstu līderi. Šīs īpašības viņš prasmīgi izmantoja gan laukumā, gan ārpus tā, vadot savu komandu ne tikai ar vārdisku ietekmi, bet arī ar personīgo piemēru un cīnītāja garu. Dzimtajā Ustkatavā hokeju varēja spēlēt tikai amatieru līmenī, un to lieliski saprata arī Znaroka ģimene. Lai nodrošinātu Oļegam iespēju pilnībā attīstīt savu talantu, ģimenes sapulcē tika pieņemts svarīgs lēmums – pārcelties uz Čeļabinsku pilsētu ar spēcīgām hokeja tradīcijām. Šis solis bija nozīmīgs pagrieziena punkts Oļega karjerā. Ģimene nolēma nosūtīt Oļegu uz leģendāro Traktoru sporta skolu, kur audzināti daudzi talantīgi hokeisti. Neskatoties uz sportista gadiem, Oļegs jau tad izcēlās ar savu spēcīgo un nepiekāpīgo raksturu. Sākotnēji jauns un mazāk pieredzējis spēlētājs kolektīvā. Znaroka vīrišķība un darba etika neatpalika no vecākiem komandas biedriem. Viņš pierādīja sevi ne tikai laukumā, bet arī ārpus tā. Pēc vairākiem kautiņiem ģērbtuvē un nemitīgas uzcītības treniņos Oļegs izpelnījās komandas biedru cieņu. Jau 17 gadu vecumā Čeļabinskas Traktora galvenajā komandā debitēja vienkārši puisis Oļegs Znaroks. Debija tik augstā līmenī ir ievērojams sasniegums, taču jaunajiem uzbrucējiem bija nepieciešami vairāki gadi, lai pilnībā pielāgotos PSRS čempionāta virslīgas augstajām prasībām un izcīnītu vietu komandā. Turpinot progresēt, drīz vien Znaroks saņēma uzaicinājumu pievienoties Maskavas CSKA, tā laika vadošajam un prestižākajam hokeja klubam Padomju Savienībā. Šī iespēja šķita ļoti vilinoša, jo visi zināja, ko nozīmē spēlēt CSKA rindās. Taču Oļega tēvs, būdams pieredzējis sporta pasaulē, atrunāja jauno hokeistu no šī soļa. Viņš uzskatīja, ka CSKA sastāvā Oļegam visticamāk būtu jāsilda soliņš, jo klubs jau bija piepildīts ar spēcīgiem un pieredzējušiem spēlētājiem. Tēvs ieteica dēlam turpināt spēlēt pieticīgākā līmenī, kur viņš varētu regulāri iziet laukumā un attīstīties kā hokeists. Oļegs uzticējās tēva padomam, un, kā vēlāk izrādījās, tas bija pareizs lēmums. Viņa talants nepalika nepamanīts, un drīz vien Znaroks tika uzaicināts pārstāvēt PSRS jaunatnes izlasi. Šīs izlases sastāvā 1981. gadā viņš kļuva par Eiropas jauniešu čempionu. Turnīrā Oļegs demonstrēja izcilu sniegumu, 5 mačos gūstot 8 vārdus un atdodot 8 rezultatīvas piespēles, kas viņam nodrošināja iespaidīgu 16 punktu bilanci. Viņš bija īsts enerģijas kamols, nepiekāpīgs, mērķtiecīgs un ar nesīkstošu kaislību pret hokeju. Tā par Oļegu Znaroku teica viņa laika biedri. Lielajam trenerim Anatolijam Tarāsavam bija savdabīgs izteiciens – hokeja bandīts, un, kā atzina daudzi, šis apzīmējums Znarokam piestāvēja kā nevienam citam. Par Znaroku labāk nepateiksi, ar cieņu atcerējās 80. gadu Čeļabinskas Traktora treneris Genādijs Cigūrovs. 1981.–82. gada sezona kļuva par vēl vienu izaugsmes pakāpienu Oļega Znaroka karjerā. Pēc izcilas spēles Eiropas junioru čempionātā, kur viņš kļuva par bombardieri, Znaroks aizvadīja 18 spēles Čeļabinskas Traktora sastāvā. Šajās spēlēs viņš guva savus pirmos vārtus savienībā. Un kā jums šķiet, kuram vārtsargam Znaroks iemeta savus debijas vārtus? Nevienam citam kā trīskārtējam olimpiskajam čempionam, vienam no visu laiku izcilākajiem vārtsargiem pasaules hokeja vēsturē, Vladislavam Treķekam. Vienam otriem sāka šķīst, ka Znarokam piemetušās zvaigžņu slimības pazīmes. Čeļabinskas Traktora pieredzējušie spēlētāji nolēma izārstēt jauno un talantīgo hokeistu no šī druģa, taču, kā jau labi zinām, Znaroku no malas ietekmēt nav iespējams, viņš vienmēr paliek uzticīgs sev un savam raksturām. Tajā pašā gadā notika incidents, kas uz ilgu laiku nobremzēja daudzsološā uzbrucēja sporta karjeru. Ģērbtuvē Oļegs saķērās ar komandas veterāniem, kuri viņu neatbalstīja. Konflikts iespējams radās starp jaunā, veiksmīgā hokeista pašapziņu un pieredzējušo spēlētāju autoritāti, kuri gan nevarēja lepoties ar tādiem pašiem sasniegumiem, taču komandā baudīja ievērojumu cieņu. Šī sadursme atstāja smagas sekas. Veterāni nevēlējās spēlēt vienā komandā ar Znaroku, un komandas vadība nespēja atrisināt situāciju vai pielāgoties Oļega sarežģītajam, bet spēcīgajam raksturam. Pēc konflikta Traktora komandā Oļegs Znaroks tika nosūtīts uz Čeļabinskas metu
Metalurgu, kas tolaik spēlēja PSRS 2. līgā. Oficiāli šis lēmums tika pamatots ar epizodi, kurā Znaroks un Sergejs Čudīnovs pieķerti smēķējam vilcienā. Šis gadījums kļuva par aizbildinājumu, lai nosūtītu spītīgo sportistu uz zemāka līmeņa komandu, taču Znaroks nepiekāpās, viņš kategoriski atteicās spēlēt Metalurgā, pat ja tas nozīmē lielas sēkas. Galu galā viņam tika piespriesta 1 gada diskvalifikācija. Šī epizode atklāja ne tikai viņa nepiekāpīgo raksturu, bet arī lielākus spēkus, kas darbojās pret viņu. Vajāšana pret Znaroku turpinājās augstākajos līmeņos, un tajā bija iesaistīti ietekmīgi cilvēki, tostarp leģendārais treneris Anatolijs Tarasovs. Komsomolskaja pravda publicēja graujošu rakstu, kurā Tarasovs pats bija parakstījis, nosaucot Znaroku par alkoholiķu un apgalvojot, ka viņš treniņā piekāvis visus veterānus. Es nezinu, kā tas īsti notika, stāstīja Oļega Znaroka brālis vienā no intervijām, bet padomājiet, kā tas vispār ir iespējams, ka 17 gadus jauns zēns varētu piedzirdīt pieredzējušus spēlētājus, kuriem jau ir 30-35 gadi. Tas ir absurdi un smieklīgi, bet toreiz presē šo situāciju ļoti pārspīlēja. Šī notikuma rezonanci ietekmēja ne tikai jauno hokeistu, bet arī visu Znaroka ģimeni. Tas skāra mūs visus, viņš turpināja. Tēvam Oļega dēļ sākās problēmas darbā, un tas nebija viegli. Tomēr tagad mēs uz to skatāmies kā uz sen aizmirsto epizodi. Oļega brālis atzina, ka traktoru organizācijai zināmā mērā ir savs nopelns viņa brāļa panākumos. Tas, ka viņš aizbrauc uz Dinamo Rīga, radīja īstu pagriezienu punktu viņa karjerā, viņš sacīja. Tajā brīdī, 18 gadu vecumā, Oļegs bija spiests atrasties tālu no mātes un tēva. Viņš palika viens ar savu raksturu un smago darbu, lai visu pierādītu. Aiziešana uz Rīgu bija kā metiens atklātā jūrā, situācija, kurā ir tikai divas iespējas, vai nu noslīgt vai peldēt. Taču Oļega Znaroka raksturs nekad nav ļāvis viņam padoties. Viņš vienmēr bija cīnītājs, kurš spēja rast spēku sarežģītākajos apstākļos. Šie apvainojumi gan neapturēja Znaroka talantu. Vladimirs Jurzīnovs un Pjotrs Vorobjovs, divi pazīstami treneri, kuri meklēja perspektīvu spēlētājus visā Padomju Savienībā, spēja saskatīt Znaroka potenciālu. Viņi pieņēma drosmīgu lēmumu un aizveda viņu uz Rīgu, lai pievienotu Dinamo Rīgas sastāvam. Tas kļuva par pagrieziena punktu viņa karjerā, ļaujot Znarokam atkal pierādīt savu meistarību, spītību un talantu uz lielās hokeja skatuves. Viņš bija ļoti sarežģīts spēlētājs, kuram vienmēr bija savs viedoklis. Vēlāk atcerējās toreizējais Rīgas Dinamo galvenais treneris Vladimirs Jurzīnovs. Un kādā stāvoklī viņš nonāca pie mums? Saslims ar dzelteno kaiti, uzpampis līdz 100 kg un nopietni apsvēra iespēju beigt karjeru. Bet tieši šeit sākās īstais darbs. Cīņa ne tikai uz ledus, bet arī pašam ar sevi. Znaroks, kurš jau bija zināms ar savu neatlaidīgo raksturu, ķērās pie smagas āršanas. Tas nebija viegls ceļš, taču Oļegs pierādīja, ka ar disciplīnu un apņēmību ir iespējams izlausties pat no vissarežģītākajām situācijām. Oļegs Znaroks Rīgas Dinamo laikā atceras ne tuvu kā rožu dārzu. Treniņu slodze bija šausminoša, un katra diena prasīja milzu fizisku un garīgu piepūli. Lēcām ar svaru stienu uz pleciem, kuram vēl katrā pusē piekabinātas 20 kg smagas ripas. Pāri barjerām Znaroks stāsta. Tagad, kad es saviem puišiem par to stāstu, viņi domā, ka es jokoju, bet tā bija realitāte. Jau 80. gadu vidū Znaroks kļuva par vienu no Rīgas komandas līderiem. Kā spēlētājs viņš vienmēr bija koncentrējies uz bezkompromisu cīņu par uzvaru. Bieži vien tieši viņš palīdzēja komandai izšķirošos spēles brīžos. Znaroks saņēma fanu mīlestību tieši par savām spēcīgākajām īpašībām. Oļegs Znaroks atceras Helmutu Balderi kā ne tikai lielisku cilvēku, bet arī izcilu talantīgu hokeistu, kurš jau tobrīd bija kļuvis par dzīvu Rīgas leģendu. No pirmajām dienām, kad Znaroks pievienojās Dinamo, Balders viņu paņēma savā paspārnē un kļuva par mentoru jaunajiem spēlētājiem. Šņoris nūjas tās nāca no izlases, stāsta Znaroks, pieminot, ka Balders viņam palīdzēja inventāra jautājumos. Helmuts vienmēr prasīja, lai piespēli viņam atdotu precīzi uz nūjas lāpstiņas, atceras Znaroks, un to viņš no manis arī saņēma. Tā bija augsta precizitāte un disciplīna, kas norādīja viņu spēles stilu. Turpretī Balderis dalījās ar savu hokeja tehniku, iznīcinot aizspriedumus un atklājot savas viltības. Oļegs Znaroks nepilnas 10 sezonas pavadīja Rīgas Dinamo rindās, un tieši šeit Vladimira Jurzīnova vadībā viņš no talantīga jaunieša kļuva par īstu hokeistu. Jurzīnovs bieži raksturoja Znaroku kā tanku, kurš bija dievs uz vārtsargu laukuma, un grūti iedomāties precīzāku apzīmējumu. Znaroks bija pārgalvīgs, pārdrošs un nepiekāpīgs uzbrucējs ar izcilu meistarību, kurš ne tikai radīja draudus pretiniekiem, bet arī kļuva par īstu līderu uz ledus un ārpus tā. Viņa spēja motivēt komandu un sniegt rezultātu svarīgākajos brīžos, padarīja viņu par
Rīgas Dinamo kapteini un vienu no ievērojamākajiem spēlētājiem komandas vēsturē. 1988. gadā Rīgas Dinamo sastāvā Oļegs Znaroks piedzīvoja vienu no spožākajiem karjeras brīžiem, palīdzot komandai izcīnīt PSRS čempionāta sudraba medaļas. Tā bija leģendāra kampaņa, kuras laikā Dinamo pusfinālā sensacionāli pārspēja Maskavas Dinamo, vienu no līgas favorītiem, bet finālā nācās atzīt tā laika neuzvaramās CSKA pārākumu. Šo neticamo sasniegumu Latvijas līdzjutēji joprojām atceras ar lepnumu un sajūsmu. Tajā pašā gadā Znaroks tika iekļauts Maskavas Dinamo sastāvā supersērijā pret NHL komandām. Viens no īpaši spilgtajiem brīžiem bija spēle pret Calgary Flames, kuri drīz pēc tam kļuva par Stanley kausa ieguvējiem. Šajā episkajā duelī spēle noslēdzās ar neizšķirtu rezultātu 2-2, un tā Znarokam palikusi spilgti atmiņā. Oļegs Znaroks bija lielisks hokejs, kurš ne tikai pierādīja sevi laukumā, bet arī saskārās ar dilēmu, kur daudzi sportisti no PSRS tajos laikos piedzīvoja, piedāvājumu beigt uz Ziemeļameriku. Supersērijā pret NHL komandām Znaroks spēja iemest vairākas ripas, apliecinot savu meistarību pret pasaules labākajiem hokejistiem. Viņam piedāvājums pārcelties uz NHL tika izteikts vēl 70. gados Eiropas čempionāta laikā. Piedāvājums šķita vilinošs, kāds slavens kanādietis kopā ar tulku personīgi runāja Znaroku, piedāvājot iespēju bēgt uz Ziemeļameriku, tiklīdz PSRS izlase nokļūtu kādā kapitalistiskajā valstī. Tomēr Znaroks šo piedāvājumu noraidīja, galvenokārt domājot par saviem vecākiem. Mans tētis bija treneris, mamma skolotāja. Uzreiz par viņiem padomāja, es aizbēgšu, viņa paliks. Ko ar viņiem izdarīs? Viņš vēlāk atklāja. Šis lēmums apliecina ne tikai viņa lojalitāti, bet arī dziļo cieņu un rūpes par ģimeni. Znaroks arī atzina, ka dažkārt sev uzdeva jautājumu, vai nevajadzēja savulaik pieņemt CSKA piedāvājumu, kas būtu pavēris ceļu uz PSRS izlasi. Viņš piebilda, ka dzīvē viss notiek uz labu. Rīgā viņš satika savu nākamo sievu, un šī izvēle kļuva par svarīgu pavērsienu punktu viņa personīgajā dzīvē, kā arī hokeja karjerā. Supersērijas maču laikā Oļegs Znaroks apliecināja sevi kā uzticamu un izturīgu spēlētāju. Viņš patstāvīgi dežūrēja pie pretinieku vārtiem, saņemot daudz sitienu, bet vienmēr izturēja, nepievīla savu komandu un pēc trenera vārdiem bija viens no liederīgākajiem spēlētājiem uz ledus. Viņa mērķtiecība un neatlaidība padarīja viņu par neaizstājamu komandas spēlētāju. Znaroka dzīve ārpus laukuma reizēm bija tikpat intensīva. Savā 25. dzimšanas dienā viņš saskārās ar incidentu, kas gandrīz maksāja viņam dzīvību. Kautiņš restorānā Jūrmala izvērtās par hausu, kurā Znaroks nostājās savas ģimenes pusē. Es iestājos par saviem radiniekiem, tēvs un es palikām 2-10 cilvēkiem. Visi pārējie telpā sēdēja zem galda, atceras Znaroks. Tajā hausā tika izmantots viss, kas bija par rokai, krēsli un stikla rozītes. Viesmīles tika žņauktas ar telefona vadiem, bet Znaroks un viņa tēvs tika smagi ievainoti. Kautiņš Znarokam izmaksāja dārgi, viņam nācās uzlikt 30 šuves, tostarp uz sejas. Kopumā konfliktā cieta 15 cilvēki. Kūdītāji saņēma cietumsodu, savukārt Znarokam tika piešķirta medaļa par sabiedriskās kārtības aizsardzību. Notikums bija saistīts ar kriminālo pasauli, jo incidentā bija iesaistīta rekatieru karaļa Ivana Haritonova kompānija. Kad Znaroks ieradās uz treniņu, visi Rīga jau zināja par šo incidentu. Treneris Vladimirs Jurzīnovs tikai īsi teica: labi, ka viņš vismaz palika dzīvs. 2 dienas vēlāk Znaroks jau piedalījās valsts čempionāta spēlē pret Kriļas Savietā par pārliecinoši rezultatīvāko sezonu Rīgas Dinamo sastāvā. Oļegam Znarokam kļuva 1990.–91. gada sezona. Šajā kampaņā viņš demonstrēja teicamu sniegumu. 44 regulārā čempionāta spēlēs gūstot 24 vārtus un izdarot 27 rezultatīvas piespēles, kas kopumā veidoja 51 punktu. Pēc PSRS sabrukuma un ar to saistītajām pārmaiņām Znaroks devās uz Somiju, meklējot jaunas iespējas. Viņš parakstīja līgumu ar Pori Assat, bet diemžēl tā arī neizdevās debitēt SM līgā. Iemesls tam bija incidents pārbaudas mačā Zviedrijā, kad Znaroks iesaistījās lielā kautiņā. Diemžēl kautiņa laikā par rokai trāpījās arī tiesnesis, kas rezultējās ar viņu otro 1 gada diskvalifikāciju karjerā. Šis bija būtisks šķērslis viņu tālākajām iespējām spēlēt Somijas augstākajā līgā. Neskatoties uz dažādiem dzīves sarežģījumiem ārpus laukuma, Znaroka karjera PSRS spēcīgākajā līgā izvērtās diezgan pieklājīga. Kopumā viņš aizvadīja 12 sezonas, nospēlējot 361 spēli, kuru laikā guva 101 vārtus un izdarīja 120 rezultatīvas piespēles. Statistika apliecina viņa nozīmīgo pienesumu gan kā rezultatīvu spēlētāju, gan kā komandas biedru, kas prāta radīt momentus partneriem. Neilgi pēc aizbraukšanas uz ārzemēm Oļegs Znaroks saņēma piedāvājumu no leģendārā
leģendārā trenera un ģenerālmenedžera Harija Sindena. Zvanot viņam, Sindens teica: vai tu esi brīvs? Brauc ātri pie manis uz Bostonu. Šis piedāvājums būtu bijis liels solis uz priekšu, taču pastāvēja viena būtiska problēma. Znaroks iepriekš nebija draftēts NHL, tādēļ viņam vispirms bija jāspēlē Bostonas fanklubā, lai arī treneri nespēja izteikt nopietnas pretenzijas par viņa sniegumu laukumā. Pats Znaroks psiholoģiski nejūtās komfortabli. Rīgā tikko bija piedzimusi meita, un dzīve svešā vidē šķita vientuļa. Situāciju pasliktināja arī tas, ka viņš neprata angļu valodu, kas būtiski apgrūtināja ikdienu. Dzīvodams viesnīcā, Znaroks bija pilnībā apgādāts, taču restorānā viņam pašam bija jāpasūta ēdiens, kas radīja problēmas. Viņš bija mācījies tikai vienu vārdu – chicken. Kad es ienācu restorānā, viesmīļi smaidot jautāja chicken, un es automātiski atbildēju chicken. Tas bija viss, ko es zināju. Znaroks vēlāk atcerējās ar smaidu. Šī kultūra šoka epizode spilgti raksturoja viņa grūtības adaptēties dzīvē Ziemeļamerikā, un cik lielā mērā viņš ilgojās pēc mājām un ģimenes. 1991.–92. gada sezonā Oļegs Znaroks spēra soli uz Ziemeļameriku, kur pievienojās Maine Mariners komandai, kas bija Bostonas Bruins farm klubs. Šajā laikā viņš aizvadīja 6 spēles, kuru laikā guva 3 vārtus un izdarīja vienu rezultatīvu piespēli. Sezona Bostonas Bruins komanda izvērtās samērā veiksmīga. Viņi ierindojās 2. vietā savā divīzijā ar bilanci 36 uzvaras, 32 zaudējumi un 12 neizšķirti, sakrājot 84 punktus. Divīzijas pusfinālā Bruins 7 spēlēs pārspēja Buffalo Sabres, bet finālā apspēlēja Montreals Canadiens. Tomēr Stanley Kausa turnīrā nākamajā kārtā viņi piekāpās tā brīža topošajiem čempioniem Pitsburgas Pingvīns. Toreiz Bostonas sastāvā bija tādas zvaigznes kā Reisburgs, Vladimirs Ružička un Ādams Sauts. Znarokam bija iespēja palikt Ziemeļamerikā, jo Bostonas Bruins viņam piedāvāja līgumu. Taču situāciju sarežģīja viņa aģenta neprofesionālā rīcība. Pēc tam, kad viņš aizveda Znaroku uz Bostonu, aģents vienkārši aizbrauca prom, neatstājot nevienu, kas varētu izskaidrot līguma nianses. Es paskatījos uz līgumu un sapratu, ka tajā minēta alga par sezonu. Znaroks atceras. Viņš pieklājīgi pateica paldies, devās uz Ņujorku pie drauga, kur nodzīvoja 3 dienas, un pēc tam atgriezās Rīgā. Ironiski, bet pēc vairākiem gadiem kāds paziņa palīdzēja iztulkot līgumu. Izrādījās, ka piedāvātā summa bija alga mēnesī, nevis par visu sezonu, kā Znaroks sākotnēji bija domājis. Šis pārpratums viņam faktiski maksāja iespēju palikt NHL sistēmā un turpināt karjeru Ziemeļamerikā. Pēc neveiksmīgā mēģinājuma nostiprināties aiz okeāna, Oļegs Znaroks atgriezās Eiropā, kur turpināja karjeru Vācijā. Viņš aizvadīja 10 sezonas, sākotnēji spēlējot Vācijas 3. līgā, bet atlikušās 9 sezonas Vācijas 2. līgā, kļūstot par cienījamu spēlētāju šajā čempionātā. Znaroka ceļš uz lielajiem panākumiem PSRS izlasē bija sarežģīts. Komandā valdīja ārkārtīgi augsta konkurence, un viņš 2 gadus aizvadīja PSRS 2. izlasē, nespējot izcīnīt stabilu vietu galvenajā sastāvā. Tomēr 1992. gadā pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas Znaroks nolēma pārstāvēt Latviju. Viņa lielākais ieguldījums Latvijas izlases vēsturē bija 1996. gadā Eindhovenā, kur viņš guva vēsturiskus vārtus pret Šveices izlasi, nodrošinot Latvijai vietu pasaules čempionāta augstākajā divīzijā. Šis brīdis kļuva par ļoti nozīmīgu punktu Latvijas hokejā. Oļegs Znaroks bija izcils spēlētājs ar fenomenālu statistiku, īpaši savās sezonās Vācijas 2. līgā. 9 gadu laikā viņš aizvadīja 461 spēli, kuru laikā guva 388 vārtus un atdevis 681 rezultatīvu piespēli, kopsumā nopelnot iespaidīgus 1069 rezultatīvitātes punktus. Šāda veiktspēja padarīja viņu par vienu no līgas izcilākajiem spēlētājiem. 1997. gada pasaules čempionātā elites divīzijā Znaroks kļuva par komandas galveno izpildītāju. Viņš ne tikai bija Latvijas izlases rezultatīvākais spēlētājs, bet arī ierindojās 6. vietā turnīrā rezultatīvāko spēlētāju sarakstā, izceļoties ar 3 gūtiem vārtiem un 7 rezultatīvām piespēlēm. Vēl viens Latvijas izlases līderis Harijs Vitoļņš ieņēma 9. vietu ar 4 vārtiem un 5 piespēlēm. 3A divīzijas čempionātos Znaroks aizvadīja 20 spēles, kurās guva 8 vārtus un atdeva 11 rezultatīvas piespēles. Znaroks izcēlās ne tikai ar savu meistarību, bet arī ar līderu īpašībām, kas izpaudās gan laukumā, gan ārpus tā. Viņš bija īsts kapteinis, kurš bija gatavs stāvēt par saviem komandas biedriem līdz pēdējiem, iegūstot neapšaubāmu cieņu no spēlētājiem un treneriem. Oļegs Znaroks ir Latvijas hokeja leģenda, taču viņa spēcīgais raksturs un nekaunīgā spēle nevienmēr patika visiem. Laikam jau visiem izpatikt nav iespējams.